mums ir jāpadara arī savi darbi līdz galam. Un mēs esam nonākuši līdz gala ziņojumam par siltumenerģiju Rīgā un energodrošību. Un es gribu pateikties kolēģiem, tiešām pateikties komisijas locekļiem, kas ar izpratni izturējās par to, ka mēs steidzamības kārtā sagatavojām un katrs iespringām, lai gala ziņojums būtu gatavs šodien. Jo darbi jāpabeidz, ja gadījumā man šodien ievēl, tad es to nevarētu izdarīt noliktajā laika nogrieznī. Tāpēc paldies par katra no jūsu darbu pēdējās dienās. Kolēģi, jūs esat daudz dzirdējuši no manis jau sen par siltumu jautājumu, par enerģētiku. Šis jautājums ir ļoti sarežģīts. Un tieši tāpēc šajā jautājumā ir ļoti daudz problēmu. Tāpēc, ka tas ir grūti izskaidrojams sabiedrībai, grūti saprotams katram no jums un prasa dziļu iedziļināšanos un izpratni par tēmu. Bet man personīgi šis jautājums jau bija dienas kārtībā tikko, ka es biju stāties par deputātu šīs Saeimas sasaukuma pašā sākumā. Man pirmā vizīte enerģētikas, klimata un vides apakškomisijas sēdē bija tieši apmeklēt TEC. Mēs visi komisijas locekļus turien aizbraucām, jo tas, atceraties, bija ļoti sadārdzinātais energokrīzes laiks, kur tarifi bija augsti. Un tur mums toreiz TEC direktors, ejot ārā jau no sēdes, parādīja uz tā grafika, kā strādā šis TEC, un teica, kā var būt, lūdzu, deputāti, pievēršiet šim uzmanību, kā tas ir iespējams, ka mēs šajos apstākļos, kad visi vēl sametās atbalstam tarifam iedzīvotājiem, mēs atļaujamies tik dārgu resursu kā siltums vienkārši izpūst gaisā. Un tas bija tas pirmais mirklis, bet taču loģikas nav. Mēs aizņemamies naudu, budžeta deficīts rodās, mēs miljonus, 100 miljonus dodam atbalstam tarifu sekšanai, bet vienlaicīgi vienkārši pūšam gaisā. Man liekas, tas nav iespējams. Tā nevar būt. Es neticēju tam. Tā tas viss jautājums aizsākās. Un lēnām ejot uz priekšu, mēs sapratām, ka tas, kas tur tiek izpūsts gaisā, lai jums vienkārši būtu kontekstam saprotams, tas, kas tiek tecā izpūsts gaisā, ko varēja paņemt, un mēs to tagad zinām, ka varēja paņemt. Mēs to zinām, ka tas nav kaut kāds īpašais siltums, kas ir grūti paņemams. Tas ir vienas Liepājas pilsētas siltumapgādes apjoms tiek izpūsts gaisā. Tas nav tāds, nedaudz mazliet. Tā ir visaugstākā līmeņa izšķērdība. Resursa izšķērdība, par to, ko ir samaksājis katrs no mums elektrības rēķinā, par to, ko katrs no mums ir samaksājis CO2 kvotās. Tas tiek izpūsts un sistemātiski un gadiem. Tam netiek pievērsta uzmanība. Un tā ir kopīgi izskopta sistēma. Tas nav tā nejauši, neprofesionalitātes dēļ vai slinkuma, bet tas ir arī korupcijas un vienaldzības dēļ. Un rokot dziļāk, tā nav tikai Rīgas iedzīvotāju problēma, bet tā naudu ir samaksājuši visi Latvijas iedzīvotāji caur šo atbalstu, caur rēķiniem, caur Latvenergo. Un paldies, ka 25. gadā man izdevās pārliecināt jūs kolēģus izveidot šo izmeklēšanas komisiju. Tas nebija viegli. Bet es domāju, tie, kas strādāja kopā komisijā, ieraudzīja to pilno ainu, lēnām pa gabaliņam, ka tie nav meli. Jo viss jau sākās, ka mēs pūšam pīlītes, mēs taču nesaprotam energosistēmu. Tas nav tas siltums, tas ir savādāks siltums, tas nav izmantojams, jūs skaitļus nepārzinat. Mums tā sākās komisijas sēdes. Un kaut kas tajā visā bija ļoti pazīstams, un tie kolēģi, kas strādāja šajā komisijā, ar mani strādāja daži arī Rīgas Rail Baltica komisijā. Mums radās tāds tā kā deja vu, ka ir kaut kas tik ļoti līdzīgs. Un tas bija piemērs, atkal kārtējais piemērs, kur valsts pārvalde nespēja risināt problēmas kopistiski.
Un vēl kas, atkal tas pats, kas Rail Baltica kontekstā, ir totāli sapuvusi valsts kapitāla sabiedrību pārvaldība. Vēl viens kārtējais piemērs, kur mēs to tik ļoti spilgti ieraudzījām. Mēs vispirms konstatējam, ka siltuma izmešana nav mīts, ka tas ir īsta un apjomīga problēma. Un to ļoti palīdzēja, un paldies valsts kontrolē, kura verificēja pilnīgi precīzi to, ko mēs tik daudz bijām teikuši. Jo mums jau var pārmest, mēs politiķi taču neesam enerģētiķi, mēs politiķi taču neesam viszinoši, un mums varētu būt kļūdas. Bet, kad valsts kontrole skaidri un gaiši pateica, neapšaubām tiek resursi izmests gaisā, un tā ir izšķērdība. Un nav citu definīciju kā atlikums siltumam, kā atlikums siltums ir atlikums siltums. Tāpēc, ka visu iesaistīto modus operandi bija līdz pēdējiem brīdim nevis sadarboties mums izmeklēšanas komisijā, bet ņirgāties un ar argumentiem aiz komata apgalvot, ka tas, ko jūs redzat, nav tas, ko jūs redzat. Līdz pēdējām sēdēm tas tā bija. Rīgas siltums izplatīja pat paziņojums, ka siltuma izmešana atmosfērā ir mīts vēl 2025. gada novembrī. Publiski jūs varat vēl iet apskatīties, mājaslapā stāv šie mīti. Lakvenergo sākotnēji uzskatīja, ka var nesniegt informāciju par izmesto siltumu izmeklēšanas komisijai, jo izlikās, ka to drīkst noslēpt aiz tehniski, juridiski definīcijas. Un patiesībā valsts kontrolei paldies, ka miglu krietni pakliedēja ar savu paralēli mums izmeklēšanas komisijai veikto izmeklēšanu, konstatēja praktiski tieši, precīzi tieši to pašu, ko mēs izmeklēšanas komisija. Nu, pēc šī vairs pēkšņi neviens nenoliedz, ka tiek izmests un izšķērdēts energoresurss. Vai nav brīnumi? Jo mums ir sistēma, kas sastāv no regulātoru, no konkurences padomas, no ekonomikas ministrijas, no klimata enerģētikas ministrijas, no Rīgas domes, no Rīgas siltuma un Latvenergo. Tie ir visas iesaistītās puses. Tātad šeit es gribētu pateikt reiz pa visām reizēm. Siltuma enerģija, kas pēc koģenerācijas cikla tiek mesta atmosfērā, ir ar zemāku temperatūru nekā centrāla siltuma apgādes sistēmai ir nepieciešams. Bet aiz šo temperatūru var piešķirt ar niecīgu papildus kurināmā patēriņu, kas iznākumā ir daudzkārt lētāks produkts kā jebkura cita siltuma enerģija, ko var iegūt speciāli saražojot. Es to šeit speciāli gribu pateikt. Tas ir tas secinājums gan šī izmeklēšanas komisijā, gan arī valsts kontrolas ziņojumā. Un pietiek ar dažādiem citiem papīriem mēģināt attaisnot kaut ko pretēji. Var bezgalīgi cīkstēties par visiem šiem saukļiem, skaitļiem un atmosfērā izšķērdēto. Nav izšķirošas nozīmes, ko mēs izmeklēšanas komisijā secinājām, vai tā izšķērdība ir 40 vai 100 miljoni. Tie ir miljoni lielos apmēros. Tas nav bišķiņi vai mazlietiņi vai nenozīmīgi. Mums mēģināja pateikt, ka nenozīmīgi ir šie 100 miljoni. Tas nav tas tāds nenozīmīgs. Piedošana, tie ir miljoni. Tie miljoni varēja tikt veselības aprūpei nodoti, pensionāriem nodoti, policijas, ugunsdzēsēju stripsināšanai. Tieši tie miljoni, kas izpūtās gaisā. Un šim, protams, ir kompetentām iestādēm vajadzētu to arī identificēt. Es personīgi no sevis iesūtīju KNAB, jo es precīzi redzu no manas izpratnes pārkāpumus, tiešus amatpersonu pārkāpumus. Es to aprakstīju un iesniedzu KNABam, lai KNABs sniedz savu vērtējumu. Ko jūs domājat, kas atnāca vakardien manā e-pastā? No KNABa atbilde. KNABs nekonstatē. Kaut kur tik dzirdēta frāze, ja jūs Google meklētāji ieliksiet KNABs, pirmais, kas jums parādīsies, nekonstatē. Nevis konstatē, nekonstatē. Šī ir kārtējā reize,
kur man šķiet dokumenti un viss parādīja pilnīgi pretējo. Bet tik ātri 2 nedēļās mums atnāca atbildi. Bezatbildīga izšķērdēšana vēl joprojām ir bezatbildīga izšķērdēšana. Un kā tad tā siltumenerģijas izmešana tika paveikta? Es jums pastāstīšu. Vienkārši Rīgas siltums kā sistēmas operators izveidoja reāli kroplu iepirkumu kārtību, kas bija neērta Latvenergo, un konkurences padome izdeva lēmumu, ka Latvenergo šis atlikuma siltums ir jāceno nevienam nesaprotamā veidā. Mēs visi šīs komisijas 6 mēnešu laikā tā arī nespējam saprast, ko ir domājis konkurences padome ar šo slaveno frāzi, kā viņi izprot vajadzētu cenot. Ne Latvenergo to saprot, ne konkurences padome, neviens eksperts to nezina. Un regulators izlikās, ka neko neredz. Un ekonomikas ministrija izlikās neredzam, ar ko nodarbojas tās kapitāla sabiedrības un 2 iestādes viņas tūmā. Rīgas doma nesaprata pilnīgi neko un rakstīja koncepcijas, ka vajag vēl vairāk celt katlumājus, kamēr Skurstenī lidoja prom rīdzinieku labklājību un jau esošajā termoelektrostacijā. Latvenergo šī situācija savukārt tik ļoti bija iepatikusies, ka tā ne tikai neprotestēja pret to, bet arī nepiedāvāja izmest to siltumu nopirkt tajā pat ietvarā, kas tai bija pieejams. Rīgas siltums apauga ar šefmaņu katlumājām un turpina to darīt arī šobrīd, kas ar lielu prieku par paaugstinātu cenu ietirgoja Rīgas siltumam savu Šķeldes siltumu, kura cena tika pielīdzināta šim te gāzes katlu siltumam. Un visi iedzīvojās, visiem bija labi. Uz rīdzinieku rēķinu, protams, uz Latvijas iedzīvotāju rēķinu. Un šī Saeima 22. gada, un te es piefiksēt gribu, šī Saeima 22. gada krīzē izdeva likumu, ja jūs atceraties. Regulātoram jātarificē šīs katlumājas, neatkarīgās katlumājas, jo toreiz tā cena uzkāpa tik augstu, un regulātoram bija uzdots fiksēt tarifu, lai nebūtu šī te milzu cenas ar milzu peļņu. Ko darīja regulators? Vienkārši nedarīja. 2 gadus tā arī neieviesa tarifu, kas tika noteikts energokrīzē. Tā arī neko nebeidzās. Mēs šeit Saeimā atcēlām to, jo bija bezjēdzīgi, jo regulators to tā arī neieviesa. Valsts iestāde nepildīja Saeimas likumu. Tik vienkārši. Un varbūt viņi arī naivi nesaprata, un neviens viņiem nebija pateicis, ka to tirgus kārtību ir jāmaina. Un tik mēs atradām, ka tas ir bijis zināms fakts jau no 2014. gada. Un Latvenergo to ir bijis lūdzis jau 12 gadus atpakaļ. Dokumentos tas ir skaidri redzams. Varbūt viņi tā neapzinājās, ka viss siltumenerģija tiek izmesta atmosfērā. Tik mēs atradām rakstiskus pierādījumus, ka siltumenerģijas izmešanas fakts visiem iesaistītiem bija skaidri nolikts uz galda 23. gada 9. janvārī. Dokumentāli precīzi aprakstīts, katrai iestādēji izsūtīts, pilnīgi katrai. Un ar ko šī ziema toreiz bija tik īpaša? Ar to, ka tajā Rīgas siltums saņēma valsts atbalstu 140 miljonu eiro, lai rēķini rīdziniekiem būtu mazāki. Bet tai pašā mirklī uz galda bija precīzi skaidrojums ar to, ka tiek izšķērdēts siltums. Liepājas izmērā. Kā tad šīs iestādes reaģēja, tad uzzinot uz šo? Katrai bija izsūtīta vēstule. Precīzi. Latvenergo darīja neko. Regulators darīja neko. Konkurences padome darīja neko. Ekonomikas ministrija nereaģēja vispār. Pat formāli atbildi neatrakstīja. Rīgas doma darīja neko. Klimata un enerģētikas ministrija. Gods un slava. 23. gada maijā, vairākus mēnešus vēlāk, ir pavēlējusi Rīgas siltumam, ka iepirkuma kārtība ir jāmaina. Vienīgā, kas reaģē. Tā ir vienīgā vēstule, pēc tam tālāk īsti rīcības tādas nebija. Vai Rīgas siltums, jūs domājat, kaut ko darīja? Dīvainā kārtā? Nē. Un paskaidroju ar nemāk, kā tad tā. Un kas notiek?
Ja es oficiālā izmeklēšanas komisijas sēdē prasu paskaidrojums no Rīgas siltums padomē, kāpēc nekas nav darīts, Rīgas siltums padomes priekšsēdētājs Belezjaks kungs paskaidroja, ka viņš par šādu siltumu izmešanu neko nesot zinājis. Un kaut kad gadu vēlāk esot izlasījis žurnālā, ka tāda lieta notiekot. Godātie deputāti, izmeklēšanas komisija tur rokās protokols ar šī cilvēka personīgo parakstu, oficiālu uzņēmuma saraksti, kur visa problēma ir nolikta precīzi uz galda. Un tas jau bija janvārī 23. gadā. Ar šī paša Belezjaka kunga parakstu. Un kas tas sanāk? Melot oficiālais Saeimas izmeklēšanas komisijai? Vispār tas ir krimināli sodāms nodarījums. Un tas liecina par šo labo korporatīvo pārvaldību, kur visi šie valdes un padomas cilvēki ir izgājuši skrupulozam filtram cauri labai korporatīvai pārvaldībai, izcilnieki ar licenzēm un diplomiem un apmācītiem kursiem un skaistu valodu. Tieši šie personāži. Ejam tālāk. Analizējam dokumentus. Mēs uzdūrāmies skrupulozi noformētai trauksmes celšanai. Jā, un šeit es īpaši gribu izcelt. Mēs Latvijā esam pieņēmuši Saeimā likumu par trauksmes cēlāju. Tā dod iespēju cilvēkiem, kas redz pārkāpumus, būt aizsargātiem un nodot šo informāciju attiecīgām iestādēm, lai tās rīkotos gan šī cilvēka interesēs, viņu aizsargājot, gan novēršot pārkāpumus, kas tiek nodarīti. Un kas gan ar to notika? Kā jums šķiet? Kā šis likums tika pildīts? Trauksmes cēlājs tika apklusināts. Bet, ja trauksmes celšana būtu apzināta, tad pēc likuma tā ir jārisina. Bet šeit tā apkraujas bez jebkāda risinājuma. Likumā ir rakstīts obligāta secība ar darbību, kas ir jāveic, ja trauksmes celšana tiek celta. Tā vienkārši pazūd bez atbildēm. Neesot tāda ziņojuma mums pateica. Neko nezinu, nav trauksme celta. Bet atkal mums ir dokumenti, kur melns uz balta visi šie neko nezinām cilvēki ar saviem parakstiem apstiprina, ka ir sapratuši, ka ir celta trauksme. Tā arī ir uzrakstīts dokumentos. Mums atkal maldināja izmeklēšanas komisija. Ja reiz par pārvaldību runājam, tad izmeklēšanas komisija atklāja daudz lieliskas, labas pārvaldības moments Rīgas siltumā. 3 dienu konferences uz Spāniju pārvērtās par 7 dienu konferenci, jo tur tik labi tādi spā pakalpojumi un kāpēc ņemt 3 dienas, jau var 7 dienas paņemt uz valsts uzņēmuma rēķinu. Gribējās vēlreiz aizbraukt uz Spāniju. Aizbrauc vēlreiz, apmaksāja hoteli precīzi 200% virs valsts noteiktā limita viesnīcām. Tērēja 2 reizes vairāk nekā atļauts ministram. Kāpēc gan ne? Kāda problēma? Vajag piebarot kaut kādu nenosakām publiku? Izpētam sintētisko metānu par 375 000 eiro. Kāds ir sausais atlikums no šī pētījuma? Nevaram īsti pateikt. Papētījām un pazudām. Tā arī bija. Šis dokuments stāv bez jebkāda izvērtējuma pielietojuma. Uzraujam pāris stratēģijas uzņēmumu par 120 000 eiro. Kāpēc gan ne ārpakalpojumā? Bet ko darīt, ja vēl nepietiek ar to, tad piepērkam stratēģijas veicināšanas pakalpojumu par 12 000. Jūs zināt, ko nozīmē stratēģijas veicināšana? Mēs arī ne, bet 12 000 tiks samaksāt. Vēl par īsu, tad integrētā mārketinga pakalpojumi par 25 000. Monopolu uzņēmumu, regulētam uzņēmumam vajagot integrētus mārketinga pakalpojumus. Vēl nepietiek, tiek uzrauta vēl gaidu vēstuli. Šie cilvēki ir apmaksātākie Latvijā vadības ziņā un nevar uzrakstīt. Un tā vietā, ministrijas vietā, akcionāru vietā raksta gaidu vēstuli, bet paši neraksta. To nopērk par 10 000 eiro ārpakalpojumā. Akcionāru pat līdzdalības izvērtējums tika pirkts no Rīgas siltuma par 10 000 eiro. Akcionārs par sevi raksta. Ne akcionārs, bet uzņēmums par sevi raksta un nodod to akcionāru.
Bet ja par šo vajag kaut ko prezentēt, tad pērkam Microsoft prezentācijas izstrādi vēl par 15,000 eiro. Vēl, ko darīt, ja par šo visu jautājumus uzdod Latvijas Republikas parlaments? Tad rīdzinieki sametās vēl pārdesmit tūkstoši eiro Sorainen birojam, lai tas saka priekšā atbildes un konspektē Andra Kulberga sociālo tīklu ierakstus. Es jums nestāstu pīlīgs. Dokumentos ir rakstīts juridiskajiem kantoriem nodevumā, kad ir jāpēta un jāapkopo Andra Kulberga sociālo tīklu rakstīto. Ārpakalpojumā. Es nejokoju. Tā tieši tiek tērēta rīdzinieku nauda, tas viss nonāk tarifā. Tieši šis. Uz mūsu izmeklēšanas komisijas sēdi atnāca valde un padome, un laikā, kamēr mēs izmeklējam uzdevumu jautājumus, viņiem suflēja aizmugurē juridiskais kantoris, kas deva atbildes, kā pareizi atbildēt. Jautājumus, kas ir viņu pašu pieņemtie lēmumi, viņi nespēja atbildēt, viņi vajag ārpakalpojumu juridisko kantoru, lai atbildētu. Tādus mēs ieliekam vadītājus un padomas locekļus mūsu valsts kapitāla sabiedrībās. Šos super apmaksātos cilvēkiem, kam ir 15-20 tūkstoši eiro alga, nespēja atbildēt uz elementāriem jautājumiem, kur viņi ir pieņēmuši lēmumus. Viņiem vajag juristu kantori, kas aizmugurē sēž un suflē ekrānā, lai būtu ko atbildēt. Jūs saprotat, kādā līmenī mēs esam nonākuši? Kur ir tā korporatīvā pārvaldība, ko mēs esam iesējuši mūsu valsts uzņēmumos? Šeit ir piemērs. Šis ir identisks piemērs, ko mēs redzējām Rail Baltica un visur citur. Un tas vienreiz pa visām reizēm ir jāizbeidz. Jo tas viss nonāk tarifā. Un jūs brīnaties, kāpēc mums tas tarifs ir tāds augstāks par Tallinu un Viļņu? Lūk ir piemēri. Labi, es piekrītu Briškenkungam, ka šie ir sīkumi, ka es piesienos sīkumiem. Bet tieši detaļās ir tas, kā šie cilvēki pieņem lēmumus par lielām lietām. Ja mazās lietās šādi pieņem, tad ko pieņem ar lielām lietām? Labi. Tad vēl viens piemērs. Valdes locekli par finanšu jautājumiem pieņem lēmumus par Rīgas siltuma iepirkumiem, kur viņas vīrs uzņēmums vinnēja 8 miljonus eiro konkursā. Sakrit. Tieši sakrit ar to laiku viņi sāka. Jā. Tā gadās. Bet varbūt uz šo visu var pievērt acis. Ja aiz tā slēpjas lieliski panākumi plaukstoši uzņēmums. Vai ne? Varētu. Rīgas domas izpildirektors tikai izmeklēšanas sēdē atklāja, ka apmēram 10% no Rīgas centrālās siltuma apgādes tīkla ir bezsaimnieciska manta. 76 kilometri no 860 kilometriem kopējā ir nevienam nepiederoši siltuma cauruļu sistēma. Nepieder un par kuras atjaunošanu nevienam nav ne naudas, ne nojausmas. 76 kilometri. Juridiski nevienam nepieder, bet ir. Bet tie pārējie 9% tīkli jūs jautāsiet. Tur taču tad gan viss ir labi, vai ne? Atbilde stabili novecojam, braucam pretī aizbergam, jo es atbraucu no Tallinas, tur būvē vidēji 20 km gadā jaunu sistēmu centrālās caurulēs. Bet tā ir trešdaļu mazāka par Rīgu. Un viņi iet uz 20 gadu vidējo vecumu. Rīgā būvē 8 km gadā un ar matemātisku noteiktību Tiktāniks grimst ar 0,6 gadā vecumu pieaugumu uz katru kilometru katru gadu. Ja uzdodam jautājums Rīgas siltumam, Rīgas domai, tā atbildes iztulkojas vieglā valodā, kaut kā gan jau sajies. Tās caurules taču turās drusku ilgāk un ir bišķiņ labāks par Tallinas. Gan jau būs labi. Tā problēma ir, ja vienkārši šīm caurulēm ķersies klāt, tas automātiski nonāks tarifā. Un šobrīd sistēma turās uz Dievu vārdu, ka šīs caurules izturēs. Un šobrīd šī tarifa kreditors ir tieši šī slēptā cauruļu sistēma.
ko neredz ne rīdzinieki, ne kāds cits. Bet mēs ejam ar skaidru un gaišu novecošanu. Un rīdzinieki, jūs sapratīsiet vēl vienu interesantu faktu, ka Imantas tecis ir vēl viens lielisks piemērs Virszemes saimniecībā. Tā ir tecis Imantā, ir 3. lielākais tecis valstī. 22. gadā tā tiek nostrādāta līdz kliņķim un izslēgta. Un mēs visi esam investējuši 60 miljonus eiro caur OIK, lai šī centrāle strādātu. Tā varēja nomainīt šo spēku agregātus un tā varēja strādāt. Visi nākamie gadi, ko mēs tagad redzējām, bija krīze ar super augstām elektrības cenām. Atceraties? Bet šī iekārta vairs neko nevarēja saražot, ne lētu atlikumu siltumu, kas būtu tieši tas pats kā no lielā teca, no mazā Imantā būtu noderējis. Nākamos 4 gadus Rīgas siltums sadedzina katlā blakus turbīnai 1 miljonu megavatstundu gāzes. 1 miljonu gāzes. Jūs sakat, gāze ir slikta, bet viņi vēl joprojām 1 miljonu megavatstundu gāzes sadedzina. Katrs jūs varat aprēķināt, cik tas ir eiro. Paņemat vidējos tarifus un jūs sapratīsiet. Tie ir vismaz 45 miljonu eiro gāzes lieki sadedzināti vienkārši par elementāra ūdens sildāmā katlā. Ja mēs rokam līdz lēmumiem, ar ko pamatota nekā nedarīšana, tad aizrokamies līdz pamatojumam. 24. gadā, 2 gadus, kad stacija jau ir darba nespējīga, CEO Peterson kungs ar padomus locekli Paigli savstarpējā disputā nospriež. Dokuments šeit ir. Tātad laikā, kad visa Latvijas energosistēma gatavojās nebijušam cenu šokam no frekvences balansēšanas. Atcerieties, mēs slēdzamies no Brela. Mirklis, ka mums visiem pašiem Latvijā jāspēj balansēt tīklus. Un atceramies, kāds balansēšanas pakalpojuma deficīts radās tajā mirklī. Laikā, kad jebkura kontrolējumā ģenerācijas stacija ir mūsu valsts energodrošības jautājums. Laikā, kad pārvades augstsprieguma tīkla operators lūdzas jebkurai stacijai piedalīties balansēšanas tirgū. Un Latvijas sabiedrība apmaksāta Rīgas siltuma valde un padomus kolektīvi nolēma sekojošo. Un te ir no dokumenta citāts. Piedāvātais balansēšanas pakalpojuma jautājums nav šobrīd pamatots, jo no pārvades sistēmas operatora ir izskanējis viedoklis, ka Latvija ir pilnīgi gatava atslēgties no Berela sistēmas. Šādi spriež šie kungi. Izmaksu šoks, ko mēs piedzīvojam pēc atvienošanās no Brela, un to jūs sabiedrība jāzina, dēļ balansēšanas pakalpojuma deficīta, kas toreiz radās, bija graujoši. Tikai 25. gada 9 mēnešos Latvijas iedzīvotāji samaksāja apmēram 64 miljonus eiro par deficītu balansēšanu jaudā. Šī bija 3. lielākā termoelektrostacija, kas varēja strādāt un arī ļoti nopelnīt elektrībā, balansēšanas pakalpojumu. Bet nē, vienkārši konservē. Un šeit es esmu saņēmis arī Rotberga kunga pielikumu šim gala ziņojumam. Rotberga kungs pievienoja savu viedokli par šo. Es to izlasīju. Paldies. Ir pievienojuši šim ziņojumam savas atsevišķās domas, kur dedzīgi katram izmeklēšanas komisijas konstatētājiem piemetina, kam dēļ tas nesot labs. Visus, es nevēlos šos visus analizēt, bet pietiks ar vienu. Rotberga kungs saka, ka šī pamestā termoelektrostacija esot konservēta rezerve. Šī Imantā esot konservēta rezerve. Ja tā elektrībai vajadzīga. Pat pats Rīgas siltums neslēp, ka šī stacija ir sen bezcerīgi pamesta. Un augstsprieguma tīkls, centrālais operators, augstsprieguma tīkls to ir izslēdz no operatora ziņojuma kā pieejamo jaudu. Bet te kāds turpina Latvijas sabiedrībai pasniegt kaut kādas alternatīvas ziņas. Kamdēļ jūs tā, Rotberga kungs, darat? Varbūt mēs varam aizbraukt kopā un pastīties, kā šī sistēma varētu iedarbināt tūlītās un viņi varētu strādāt. Bet varbūt pārvaldība ir kaut kā citādi bijusi laba, tikai ar dzelžiem varbūt nepaveicās. Un skatāmies tālāk. Rīgas siltuma padomē neviena enerģētika. Jūs iedomājaties, Rīgas siltuma padomē
nav neviena enerģētika. Uzņēmumā, ka tas ir atslēgas cilvēks, kam būtu jāpieskata sistēma. Un mēs paskatīties dažādos laikos un dažādos sastāvos, bet nav neviena paša enerģētika. Bet toties ir persona, kas paralēli padomes amatam piestrādā struktūrā, kas valda vienu no šīs privātajām šķeldu stācijām. It kā interešu konflikts neskaitās. Vēl ir cilvēks, kurām ir neglīta situācija ar to, ka ir atņemta valsts pielaide, un par to viņš ir izslēgts no iepriekšējās darba vietas. Vēl persona, kas nesen ir pavīdējusi IT iepirkumu krimināla procesā. Vēl mums ir persona tur bijusi, kas nesen aizveda no valsts kanclejas par kokrūpnieku korupcijas ietekmēšanu. Vai tiešām tā ir tā slavenā labā pārvaldība, kur mēs ieliekam šos labākos kadrus pārvaldīt mūsu kapitāla sabiedrības? Es labprāt analizētu visu, ko esam atklājuši, bet, kolēģi, mums šodien ir vēl daudz darāmā, un es negribu jūs aizkavēt ar pārāk detaļām. Bet es gribu, lai šis iet Latvijas vēsturē un Saeimā kā svarīgs dokuments, kurā mēs šobrīd, kā komisijas locekļi, nemeklējam tieši vainīgos un neliekam vārdu un uzvārdu. Mēs meklējam risinājumus, secinājumus, priekšlikumus un risinājumus, kas būtu jāveic, lai sistēmas sakārtotos. Un PIK ziņojums noslēdz ar sekojošām lietām. Klimata enerģētikas ministrijai un ministru kabinetam un Saeimai izvērtēt grozījumus enerģētikas likumā, nosakot siltumapgādes sistēmas operatoram skaidru pienākumu, ja tas nav vēl skaidrs šobrīd, iepirkt siltumenerģiju no lētākās pieejamās un aizliegumu iepirkt dārgu, ja ir pieejama lētāk. Manuprāt, tas ir pašsaprotams jautājums, bet, kā mēs redzam, gadiem tas nav bijis saprotams. Un vajadzētu tā kā pienaglot atlikumu siltuma definīciju, lai vēl pa visām reizēm vairs nav jāizmeklē vēl kādam atkal un atkal, kas tas ir. Otrais. Klimata enerģētikas ministrijai, finanšu ministrijai un ekonomikas ministrijām, regulātoram un konkurences padomei izvērtēt obligātu pienākumu Latvenergo strādāt koģenerācijas režīmā, kad TEC darbojas elektrības ražošanai un varētu piegādāt centrālā siltuma apgādē apmierināt Rīgas siltuma pieprasījumu. Vienkārši pateikt, tas ir valsts kapitāla sabiedrība. Latvenergo ir mums piederoša. Mēs viņā investējam, lai viņi strādātu koģenerācijas režīmā, lai būtu šis lēts siltums un lēta elektrība. Un mēs nevaram atļauties, ka caur OIK mēs esam šo visu maksājuši, ka tā nestrādā šajā režīmā. Man tas ir valstiski, tas ir valstī svarīgi, lai šī siltuma enerģija neizietu gaisā. Un tas ir jāpasaka tieši un konkrēti. Regulātoram. Un šeit es gribētu teikt, ka mēs izmeklēšanas komisijā nonācām pie svarīgākā secinājuma, ka no daudziem iesaistītām pusēm būtiskākā loma ir regulātoram. Tā ir iestāde, kam ir 2 reiz vairāk darbinieku nekā Igaunijā, daudz speciālistu, visi likumā ierakstītās lietas, atbildība, iesaistīties un pārstāvēt sabiedrības un patērētāju intereses, un tajās interesēs būtu jāstrādā. Viņiem būtu jāpārskata koģenerācijas tarifa metodika. Metodika, kas šobrīd eksistē kopš 2010. gada. 2010. gada, kad bija elektrībā monopols, nebija ne Nord Pool, nekā tam līdzīgi. Apstākļi ir totāli mainījušies. Elektrības tirgus ir mainījies, Nord Pools ir mainījies, tehnoloģijas ir mainījušies, bet tarifs ir palicis vecajā metodikā, nekad īsti līdz galam nepārskatīts. Tas ir tas, ko valsts kontrole arī identificēja, tas, ko arī mēs skaidri un gaiši redzam. Regulators nav pildījis savu pienākumu. Un mūsu ieteikums arī iet līdz laikam. Mēs redzam, kā elektrokatli, šobrīd saules paneļi, mēs redzam nulles cenas, ir spējīgi ārpus šķeldas, ārpus gāzes nodrošināt pilnīgi tīru, bez izmešiem, bez nekā dedzināšanas šī ūdens sildīšana. Bet metodika nav pieejama. Nav regulējums, kur viņi varētu strādāt tarifā. 4. Rīgas siltuma sadarbībā ar regulātoru pilnībā nodrošināt ekonomiskā pamatojuma principu un konkurenci iepirkumā, ieviešot pilnīgu nākamās dienas
siltumnīcas tirgu atbilstošām lotēm un sankcijām par neizpildi. Šeit, ja Rīgas siltums taisa tirgu, tad tas nedrīkst būt diskriminējoši, tam jābūt ir interesēs par lētāko tarifa cenu, un nevis tā, kā tas ir šobrīd, dažādām metodītēm tiek izslēgti spēlētāji. Arī pēc tam, ja kāds cits spēlētājs ir lētāks, viņam nav iespējas tajā vairs neko piedāvāt. Rezultātā cietējs ir iedzīvotājs ar savu rēķinu. Sistēmas tika izstrādātas tā, lai tās būtu kāda interesēs, bet ne Rīgas iedzīvotāju interesēs. Tad lūdzu vēl Latvenergo un ekonomikas ministrijai nodrošināt TEC atlikuma siltuma pilnvērtīgu nodošanas sistēmu un regulāru ziņošanu. Un te ir svarīgs punkts. Lietuvā, Igaunijā visi dati ir atvērti. Jebkurš cilvēks var aiziet un apstīties. Mums ir, ko mēs izmeklēšanas komisijā redzam, ir konstanta datu nepubliskošana. Nav nekāda caurspīdīguma. Pa porcijām tiek parādīts. Mums ar 5 mēģinājumiem mēs saņēmām datus no Latvenergo un Rīgas siltuma. Tie bija ietērti dažādos juridiskos saukļos, kur beigās nācās lobīt pa cipariņam, lai nonāktu līdz pareizai, vienkāršai patiesībai. Un tas ir, kolēģi, tas, kas visā valsts pārvaldē ir problēma ar atvērtību, ar datiem, ar publisku informācijas pieejamību. Un konkurences padomei pabeigt uzsākto Latvenergo rīcības izvērtējumu un skaidri definēt, ko tad viņi domā ar šo ilgtermiņa vidējo papildus izmaksu, saturu un izvērtēt tirgus modeļu atbilstību. 7. Rīgas siltumvaldes pašvaldība un ekonomikas ministrijai kā kapitāla daļu turētāji nodrošināt atklātu akcionāru gaida vēstuli, uzraudzīt izvirzīto mērķu izpildi, pārskatīt Rīgas siltuma kapitāla daļu pārvaldību. Šeit mēs visi vienkopus sapratām, un mums nav skaidra recepte komisijas locekļiem, bet tas nav normāli, ka Rīgas siltums pieder 49% Rīgas domai un 49% ekonomikas ministrijai. Nav viena saimnieka, nav atbildības un notiek futbols. No viena uz otru. Un kā mainās politiskie spēki, tā arī nekas. Mēs secinājam, ka ir jābūt risinājumam. Vai nu viens, vai nu otrs, kādam ir jābūt vairākumā. Mēs nespējam izvērtēt, kurš būtu labākais modelis, bet tas ir uzdevums ekspertiem to nodrošināt. Klimata enerģētikas ministrijai un Saeimai izvērtēt jaudu pārvaldības siltumavotu pieslēgšanas regulējumu, lai novērstu nesamērīgu jaudu pārpalidu. Mēs redzam, kamēr komisija strādā, mēs redzam, vēl tiek būvēts klāt šīs katlumājas šī tirgu. Jauda jau šobrīd ir 5 reizes par daudz, nekā tas būtu vajadzīgs Rīgai. Bet mēs vēl liekam klāt. Saprotiet, ja jau kāds to dara, tad kāds apzinās, ka viņš var šos līdzekļus ieguldījos atgūt. Tātad tur ir pietiekami liels bagāts peļņas procents, ar ko var apmaksāt šo. Tātad tas nozīmē, ja pie šādas pārpalikuma eksistē un kāds tur vēl redz biznesu, tad kāds par to samaksā. Un rīdznieks un Latvijas iedzīvotāji tie, kas to visu apmaksā. Tātad šī stratēģija ir jāpārskata. Rīgas siltumam un Rīgas pilsētas pašvaldībai uzlikt un izstrādāt publisko siltuma tīkla atjaunošanas plānu. Mēs nevaram atļauties. Jūs, kolēģi, šis nav vienkāršs jautājums. Tas nav tāds smieklīgs jautājums. Ja šī lielā 1,2 metru caurule Rīgā spalgonī ziemā pāriet pušu ar to temperatūru, kas tur iekšā ir, un ja mēs pieļaujam tādu novecošanu, ja viņi iet gaisā centrālā krustojumā Rīgā, 5 dienas pie viņas nevarēs pieiet neviens klāt. 5 dienas iet tvaiks ārā un viņi nevarēs apturēt. Tā ir realitāte. Tā būs situācija, līdz kam tiks novests šis tīkls, un tie nebūs joki. Tāpēc tas ir svarīgs punkts, pie kura jāpiestrādā, un tie ir investīcija jautājumi. Un 10. ģenerālprokuratūrai un korupcijas novēršanas apkarošanas birojiem attiecīgi valsts ieņēmuma dienestam savas kompetences ietvaros izvērtēt šajā gala ziņojumā aprakstītās lietas. Mēs neesam soģi, mēs neesam eksperti, bet tas, ko mēs redzējām nedarīšanu, mērķiecīgu nedarīšanu, izvairīšanos, arī melošanu un informācijas sagrozīšanu. Un interešu konfliktus.
Un 11. Valsts kancelēja sadarbībā ar Ekonomikas ministriju un Rīgas valsts pilsētas pašvaldību izvērtēt Rīgas siltums akcionāru struktūras pārskatīšanu. Atvainojos, ka jums nācās tik ilgi klausīties par siltumu. Tā nav vienkārša tēma. Visi komisijas locekļi, visi garumā saprata, ka iedziļināties tik detalizēti, manuprāt, mēs komisijas locekļi bijām vienīgie Latvijā, kas uz šo visu paskatījās no visiem skatu punktiem. Tā bija vēsturiska sēde, pēdējā sēde ar publiski uzaicinātām personām, kur vienreiz mūžā bija apsēdināti pilnībā visas iesaistītās puses. Tas nekad nebija noticis. Nekad šīs puses nebija savā starpā apsēdušās un pateikušas, mums ir problēma. Un tas, ko mēs panācām, ka slimnieks pateica, jā, esmu slims. Atzīšanās jau bija svarīgs moments. Un tika meklēts kopējs risinājums, kā tad atrisināt šo situāciju. Tāpēc es gribu pateikties kolēģiem, kas komisijā strādāja, veltītam laiku. Katrs iedziļinājās. Paldies tiešām Kaspar, paldies tiešām Kristep, paldies Rotberg kungam, paldies Maslovska kungam, Saņīmo kungam, Plotiņa kungs. Jūs katrs pielikāt roku, un man ļoti patika, ka jūs vakardien arī spējāt ātri izlasīt, rīkoties, un gala ziņojumi tomēr tapa, un šodien mēs to stiprinām Saeimā, un lai tas tā galvenais uzdevums šeit ir nevis vainīgos atrast, kas ir šeit arī. Bet galvenais uzdevums ir kā rīdziniekiem, kā mums pelnīti nonākt līdz lētākam siltumtarifam Baltijā, jo mums visa sistēma, viss atļauj to izdarīt. Un beidzot iestādēm būtu jāsadarbojas kopā. Bet, man liekas, ka mēs sagatavojām, vai es sagatavoju savu mājas darbu turpmākai valdībai realizēt te ieliktās lietas. Un es jūtos atbildīgs, un ja jūs apstiprināsiet šodien man par ministru prezidentu, es tiešām pieskatīšu, es nesolu, ka mēs tik īsā laikā paspēsim, jo redzam, cik gadus tas ir prasījis, lai atzītu vispār kļūdu. Bet es noteikti solu, ka tiks pielikts pirksts kārtīgi sakārtot šo jautājumu strukturēt. Varbūt ne šo sezonu būs lielākais efekts, bet nākošā noteikti tam jābūt. Paldies, kolēģi! Paldies!